you see me coming? Thunderdome. No, back a little help, yes, buddy. Man ir granāta. Man ir divas granātas. First blood. Good thing it's not us. Champion out. The enemies are shooting at me. Enemy taken down. Enemy over there. Enemy taken out. Nice work, you're good. Reloading. Patch myself up. Reloading. Last one down out of boom boom. Also spotted. Oh, tieši lielo magu dabūju. Es skrienu tā kā tiešies. Pakauks ir. Ah, blēr, pīzda paspēja man nolākt. Vadīju šildu paņemt. Tur es tiek tie akmiņiem pārtikšu. Es kārtībā tiku. Tālu nav jāskan, tāpēc kā, nu, cik tev atzīmās. Cik? Nē, uz ziplēnu palēd. Eku! Ā, jā, tu pēc tam baigi... Ā, es tik varu aizrapot, ne? Ā, nē, rekiņš. Es nemaz nepaņēmu, man viņš nenomet. Viņš kaut ko... Davai. Kruņa, biesi. Setting up a zip line. No, bur... Ā, ir rekuņa bruņa. Body shield here. Level 3. Dibs. Jau, triple teikam nevar uzlikt. Ā, man jau ir. Ā, tam man nevajag. Šitas ir liels. Optics here. Sniper. Nā, bez vairāk. Neņemšu man tikai triple teiks ar zoomu lielo. Ārē. Šeit tev. Let's go this enemy over there. Enemy over there. Reloading. Auto so back. We finish off the whole.
О, блядь! Šmagalā jāsaņem, man liekas, kaut kāds kakušs ir. Nelāks grābērs, kā tik nav. Tev Džeka izmirstu? Tāpēc tieši pārgāk man nošāva. Come on, Fage. Ā, blēģ! Kuļi tik stipra zona? Mēs kācībā jau, alive. O, es viņam ir laba. Man siriņu nav. Tik māti pašsaka, otrā spēle un viens. Vai arī līdz viens Džeks atnāks Predators mums izānusos. He is for. He. Kāpēc? For me. Viņam bija 5 skili vai tad jau, kad es inspektoju. Jā, es arī skopoju. Nē, nu jā. Nē, viņš mani. Zinu, tu uzliet cienais trāpīt. 19. Baltā bruņa. Not all of us are in the ring. Patching myself up a bit. Setting up a zip line. Viņš tam tak nevar kaut kur noslēpties un izdzīvot. Pieskārās. You are the Apex champions. Easy game, es tik teicu.